Kad pirms pusotra gada tika atklāta Madonas glābēja silīte, daudzi madonieši pauda pārliecību, ka mazpilsētā tā nav nepieciešama. Savukārt citi izteica vēlmi, lai glābēja silīte vienmēr būtu tukša. 23. Jūnija agrs rīts pierādīja, ka taisnība bija ne vieniem, ne otriem. 5:10 Madonas slimnīcas uzņemšanas un dzemdību nodaļā pienāca signāls no glābēja silītes. Un šajā brīdī sākās divu nedēļu jauna puisēna patstāvīgā dzīve plašajā pasaulē. Vispirms slimnīcas darbinieki mazuli nogādāja dzemdību nodaļā, bet pēc tam bērnu nodaļā. Madonietis Kaspars Udrass ir apguvis krīzes grūtniecības kursus, lai spētu palīdzēt krīzes situācijā nonākušiem vecākiem. Viņš pauž nožēlu, ka šajā gadījumā neviens ar viņu nav sazinājies. Pēc glābēja silītes atvēršanas mēs arī, es piedalījos arī tādos psiholoģijas kursos, kuros mēs apguvām tos, kā palīdzēt līdzjust. Es domāju, tā pirmā vajadzība ir cilvēkam vienkārši pēc morālas palīdzības aprunāties, nu, iedrošināt. Nu, tas ir, es domāju, ka ja, nu, pirmais, kas vajadzīgs katram cilvēkam, viņš, es domāju, ka tādā varbūt vientulības brīdī Tikai labs vārds viņu varētu arī iedrošināt. Arī Kaspars bija domājis, ka glābēja silīte Madonā vienmēr stāvēs tukša, taču acīm redzot svētku laiks ne visiem nāk ar priecīgu noskaņu. Tas notika Jāņos, kad visi apkārt līksmo un ir priecīga atmosfēra, bet tad es padomāju, ka tādiem cilvēkiem, kam ir grūtas dienas, ja, kuriem ir problēmas, varbūt apkārtējie svētki vēl rada dubultu tādu grūtu atmosfēru un varbūt tie svētki ir vēl tas, kas pamudināja to izdarīt. Ja? Nu, tas ļoti divējādas sajūtas tiešām valda iekšēji. Madoņas Bāriņa tiesā norāda, ka zēns ir veselīgs mazulis, kas iespējams jau šajās dienās dosies uz savām jaunajām mājām. Bāriņa tiesa ir pieņēmusi lēmumu par puisēna nodošanu pirms adopcijas aprūpē, tāpēc nākamie vecāki var doties iepazīties ar mazuli. Bāriņa tiesā uzskata, ka zēna veselības stāvoklis liecina par to, ka bērns ātri nonāks savā īstajā ģimenē. Pirms adopcijas periods ir laiks, kurā nākamie vecāki pieņem galīgo lēmumu par bērniņa paturēšanu. Pozitīvā gadījumā Bāriņtiesa sniedz savu atzinumu un tiesa pieņem galīgo lēmumu bērna adopcijai.